vēl viens jautājums. Vadīms pieminēja Cirīšu Hess dividendes. Es, kā jau solīju pirms vēlēšanām, es neko neslēpšu un sevi neturēšu kaut kādas aizdomīgas iespējams vai vēl kaut kādas darbības. Tātad par Cirīšu Hess pārdošanu. Man mēģināja skaidrot vairāki cilvēki, arī iedzīvotāji, kur tur kaut ko jautāja, un es nezinu kaut pat paskaidrot, kas tur ir noticis. Jo tur, es saprotu, ir notikusi kaut kāda pārdošana, cik liela, cik daudz, kādas summas, cik budžetā ieies šitajā. Tik arī iegāja, par cik pārdeva. Man uz kontu neaizgāja. Nē. Uz privāto. Paldies, Juri. Paskaidro lūdzu. Tā nav atbildējis, par jūsu kontu nemaz neuztraucot. Tas ir rīt. Es uztraucos par Cirīšu Hess pārdošanu. Es kā deputāts pats nezinu, kas tas tāds? Neprecīzi formulējums. Cirīšu Hess nav pārdots. Nav pārdotas arī Cirīšu Hess kapitāla daļas. Ir pārdota daļa no nekustamā īpašuma, kas pieder Cirīšu Sieva Cirīšu Hess. Daļa. Cik liela daļa? Nu, konkrēti jāņem pirkuma līgums, un, ja jūs gribat konkrēti... Ja tu gribi iepazīties, tā bankīte ir pieejama, ja kurā laikā var izšķirstīt no pirmsākumiem līdz beigām. Tur ir visa saraksta arī un lietvarība, visi novērtējumi, visi darbības tur ir, viss ir aprakstīts. Labi, tad man juristam jautājums. Mums ir 40% Cirīšu Hessā pareizi. Jā, 40%. Mēs esam kapitāla daļa turētājā, 40%. 40%. 60% pieder privātajiem, pareizi? Jā. Ja notiek pārdošana, no mūsu 40% arī kaut kas tika pārdošana? Kā pārdošana? Kapitāla daļu pārdošana vai īpašuma pārdošana? Par kādu pārdošanu? Kas tika pārdots? Nekustamais īpašums. Nekustamais īpašums. Tad mēs kā 40% turētāji, tad arī skaitāmies pie pārdevēja. Pareizi, mēs arī pārdevām. Tiek pārdots sijā īpašums. Ne kapitāla daļa šajā gadījumā. Ne 40% paliek. Tas neskar šis pārdevuma līdzums nekādā dzīvē. Tad mums kā valsts iestādēji nevajadzēja publiskot nekur, ka notiek pārdošana, ka var pieteikties visu, kaut kas tās nekas nebija jādara. Nu, mums tika paziņots par to, ka tiek pārdots. Mm-hmm. Bija pārstāvis, kas piedalījās dalībnieku sapulcē. Un tagad precīzāks jautājums. Tātad bija sapulce, es tā saku, kur bija nolēmts pārdot to īpašumu. Dalībnieku sapulce bija, kur tikai informēti dalībnieki par to, ka ir dienas lēmums pārdot. Jā. Ja pārdošanas darījumu paraksta dalībnieki, to paraksta valdi. Valdes priekšlējā. Tad kādā šobrīd mēs statusā un pozīcijā paliekam? Jo man ar Hessu arī godīgi padīk. Tieši tādā pašā pozīcijā, kā mēs bijām, ar saviem 40% un ar savām kapitāla daļām. Tad jautājums par pirkuma tiesībām. Vai mums bija tiesības? Pašvaldība var izmantot pirkuma tiesības gadījumos, ja nekustamais īpašums ir nepieciešams pašvaldības funkciju veikšanai. Šajā gadījumā tika pārdots viesu nams, kur nu, pašvaldības funkcijas tie ir diezgan grūti pievilkt pie šī īpašuma iegādes. Tikai viesu nams tika pārdots? Tiesības. Tikai viesu nams tika pārdots? Tika pārdots arī daļa zemes īpašuma. Zemes īpašuma. Es šodien dabūju rekur līgumu. Man iedeta viens cilvēks, jā. Tas nav labi. Jā, es kā deputāts varu droši vien saņemt. Un es šeit redzu ļoti daudz, ko pārdeva, ne tikai. Nu, paņem to mapi un izstudē, nu. Nē, es tagad uzdodu jautājumus, lai visi dzird, lai nekas netiek noslēgts, lai visi visu zina. Tad šeit nav tikai viesu nams. Šeit arī ir zemes gabals 175 hektāri. Pa 38 tūkstoši eiro. Tiltnes dibens. Tam nav nozīme. Šeit ir rakstīts. Zemes gabals. Kas tas tāds es nesaprotu? Ko tu nesaproti? Labi, ko jūs saprotat? Nu, tad priekšsēdētājs. Tur bija vēstējums, jā. Tur bija trīs firmas, kas varēja vērtēt vispārībā šo te īpašumu, jā.
izvēlējās prestižāko firmu, kas ir ar visneatraipītāko, teiksim, reputāciju, un tika izdarīts vērtējums, kas bija adekvāts, ja? Teiksim, viesnams tika novērtēts pa 150 000, tad tā ir adekvāta cena, jo es zinu līdzīgas īpašumus, kas piederēja kādreiz, šķiet, neteikšu uzvārdā, ja? Rāznas priedas, tiks deputātam vienam, divreiz lielākas sēkas, un Rāznas ezera krastā viņi izsolē nenopirkt par 150 000 neviens, un ar tirkšķi otrā izsolē par 125 000 viņi pārdeva. Tie vērtējumi ir adekvāti visi, ja? Jo šis te darījums ir zem vairākām lupām, no visām iespējamām pusēm skatīt, sakot ar vairākiem tiesnešiem zemes grāmatā, notāri, juristi, ja? Labākie no labākiem. Es teicu, ka es neko nelikumīgi nedarīšu, un ir izdarīts tas, kas ir izdarīts, lai varētu saņemt šo te naudu. Jo visi zina, kāda situācija ir ar OIK, ja? Perspektīvā varētu tā bilde būt vēl bēdīgāka. Ja? Varēja palikt arī caurums no barankas. Ja, teiksim, viņi sāktu, nu, tur, es saprotu, nu, uzņēmas bankrotē. Kas dabūja pirmais naudu? Dabūja tas tam, kam lielākā daļa piederēja. Un tad, kad vērtēs tiesu izpildītājs, ja, tad tā cena nebūs tāda, tā kā šeit, ka vērtēja kā nekustam īpašumu tirgus vērtību. Un es nekādas noziedzīgas darbības neesmu veicis, kā lai kādu, kuram te pēc iespējas vairāk gribētos, lai tas tā būtu bijis. Šī tā bija. Nevajag runāt, Jurī. Nu. Tad par pirpirkuma tiesībām. Mums domē bija pirpirkuma tiesības pareizi. Nu, domēs, es piedāvāt tas, jā, izmantot pirmpirkuma tiesības. Kurš no viņam atteicās? Gadījumā, jā, īpašums nevar tikt izmantots pašvaldības funkciju veikšanai. No, likums nosaka, ka tiek izdota izziņa par to, ka pašvaldība atsakās no savām pirmpirkuma tiesībām. Kurš pieņemams tādu? Ja īpašums ir tāds, kurš var tikt izmantots pašvaldības funkciju izmantošanai, jautājums tiek skatīts novada domes sēdē. Un domes sēda lem, vai izmantot pirmpirkuma tiesības vai ne. Tā kā šis īpašums nevarēja tikt izmantots pašvaldības funkciju veikšanai, pilnvarotā domes amatpersona, kas ir Ainārs Streļš, izdeva izziņu par pirmpirkuma atteikumu no pirmpirkuma tiesībām, kā parasti tas notiek šādos gadījumos. Vai nebūtu tikai normāli, ja deputātiem pirms tam kaut kā parunātu, pabrīdinātu, jo es redzu, kad tas ir noticis un praktiski tagad tikai uzzinām, kas mēs pārējie šeit tā? Tā. Nu, ko mēs šeit? Ko mēs šeit? Andri, tas ir jautājums varam. Andri, ko tu gribi? Aizrakti žēlobas, lai pārbaudu vēl vienreiz, ir jau rakstījies kaut kur. Kāds jau ir rakstījis jau. Jurija, izsoli bija, ja, kas saprot, vai kā tur pārdošana notika ar caur izsoli? Nē, ne caur izsoli. Tad vai? Tas nav tas gadījums, tur bija, pirmkārt ir pirpirkums, bet kā tur ir tas līdzīpašnieks? Viņam pirmā roka, teiksim, nopirkt to īpašumu. Man liekas, īpašnieks. Par ko citu runājot juristu? Pašvaldība nejauts privātais un pašvaldība. Dome, kāds vēl īpašnieks mums parādās? Sēzinīgi. Jā, viņš ir savstāk postot. Un ja kaut viena katlīte ir valsts naudas uzņēmumā, tur bez izsolas nekā nebūs. Intu varbūt var paskaidrot. Jo, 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 jo,
Viņš ilgi reģistrējās tas īpašums, viņu vērtīja tiesneši zemes grāmatu. Ja tur būtu kaut kas nelikumīgs, Igor, tad viņš netiktu reģistrēt zemes grāmatā. Oi, Jurija, par zemes grāmatu man labāk nestāst. Oi! Es esmu to pieredistrējis, ka tu... Nu, tas ir droši vien nekupuļiem par gāju, par sēdļu darbu. Sorry! Tāpēc nesaku, ka es zemes grāmatu paskatījies un tad visi ir okay. Šeit nav runa par, ka nelikumīgi vai likumīgi varbūt, bet ir arī tā, es domāju, ka būtu korekti nu, parunāt ar deputātiem visiem kaut kas tāds, jo tas nav tā, ziniet, kur tagad nenopirka Šķeltavā zemes gabalu, tur vienu hektāru, tas tomēr tāds nopietnis lēmums un man liekas korektāk būtu pakonsultēties un parunāt un vismaz tagad, kad kaut kas tāds ir noticis, painformēt sabiedrību avīzē, mājaslapā, uzrakstīt kaut kādu rakstu, ka reku ir pārdots un tagad mums ir jauni partneri. Tā jau Facebookā informē. Nu, Facebookā es informēju, jā, kaut ko savu iespēju robežās, tās ir manas tiesības. Bet jums kā priekšsēdētājiem pat tas būtu tā kā pienākums, domāju. Būtu tā kā pienākums informēt sabiedrību, jo tas nav ne jūsu privātais, ne mans, nekāda cita, tas ir mūsu kopējais. Varbūt atgriezīsimies pie sēdes. Jā, un tad jautājums, cik budžetā no tā pārdeva mums kaut kāda nauda arī ienāca? Pārdeva, mums ir kaut kāds sakars ar ienākumiem. Dividendus. Viņiem bija ko izmaksāt dividendus. Pārdodot to īpašumu. Tad viņi pārdeva īpašumu un? Ieskaitām jums dividendus. Kā jau ieskaitīja vai? Jau ieskaitīja. 220. Nē, 210 tūkstoši. Pārdeva tavu īpašumu un par to tev ieskaitīja. Mēs pateicu, es gribēju, galvi, nesaprotu. Es gribēju paaicināt Cirīšu Hestu, lielākumu akcionārus, jā, lai aprunājās. Bet, nu, tas būtu normāli, ja atnāktu viņu. Viņš bija mieru atnākt arī paskaidrot. Nu, bet tā arī vajadzēja darīt. Uz bruņu vilcienu. Bet tā arī vajadzēja darīt. Liekas, ka jums bija saruna kaut kāda, tev skaidroju. Jo, es jums skaidroju, kāda tā saruna bija. Tāpēc es šodien arī jautāju, ka tā saruna bija tāda, kāda viņa bija. Es nezinu, kāda jums bija, es nebija ko. Ar svecēm vai ar vīdu. Labi, atgriežamies pie sēdes.